Jūras un zvejnieku svētki Latvijā kļuvuši par kultūru vēsturisku vērtību. Tie norisi gadu jūlija mēneša otrajā nedēļas nogalē visas piekrastes garumā. Vidzemē jūras un zvejnieku svētku tradīciju glabātāja ir Salacgrīva. Tā arī aizvadītajā nedēļas nogalē šajā piekrastes pilsētņā pulcējās simtiem cilvēku, lai izbaudītu jūras tuvumu un piedalītos dažādās spēlēs un atrakcijās. Apmeklētājs priecēja arī daudzveidīga mūzikas programma un, protams, kur nu bez izvizināšanās ar īstiem zvejas kuģiem un dzīvju, mājražojumu un amatniecības preču tirdziņu. Salacgrīva bija zvejnieku pilsēta un vasara šis lieguma laiks jūrā, kad zvejnieki visi bija krastā, viņiem bija laiks svinēt svētkus, būt kopā ar ģimeni un tā bija tā reize, kad visiem zvejniekiem teica paldies un tad viņi arī mērojās spēkiem virves vilkšanā. Tāpat ir svarīgi viss šīs sviedlīnas mešanas un zvejnieku zābaka mešanas. Un, nu, kas tā kā atsvaidzinam un nemitīgi atkal tā kā šīs te prasmes arī sev tā kā atgādinam. Un tad ir koncerti, protams, nu, prieki vēderam, prieki sirdi, prieki, nu, ko nu katrs tajā dienā sev atrod. Jūras un zvejnieku svētku svinība Salacgrīvā iesākās jau piekdienas vakarā, kad kopā pulcēties tika aicināti zvejas veterāni, lai pateiktu viņiem paldies un visi kopīgi varētu dalīties atmiņās par vecajiem labajiem laikiem. Prieks, ka jūras svētki Salacgrīvā saglabājušies kā ikgadēja tradīcija, ir veciem zvejniekam Arturam Zēģelim. Šī ir tā reize, kas liek padomāt par to, kā tad Salacgrīvai kā zvejnieku pilsētai kādreiz klājies, kas ir mainījies un kā šis arots saglabājies līdz mūsdienām. Te agrāk vai ne, jau bijuši tādi diezgan spēcīgi zvejnieku kolektīvi, te Salacgrīvu, Kuiviņš, Ainaiš, un tad viņi savā starpā ir. Cīkstējušies sevišķi Salacgrīva ar Kuivižiem, tad tas centrs ir bijis pie viena, pie otra, vai ne? Nu, es tagad uzskatu, ka gala rezultātā ir uzvajuši tomēr Kuivižnieki, jo tagad zvejas centrs ir pārgājis uz Kuivižiem. Tā te, nu, un arī viņi ir, kaut viņiem tur perspektīvā, nu, tā kā dabas apstākļi ir, nu, tā jūras nav tik labēlīgi, tur ir grūtāki iztaisīt ostu un visu. Nu, viņi ir panākuši ar sevi enerģiju. Lai gan zvejniecība Salacgrīvā ir gājusi mazumā, jūras un zvejnieku svētki te aizvien ir viens no gada lielākajiem notikumiem. Un, protams, kas gan tie par svētkiem bez kārtīgas laša zupas. Lai to nobaudītu, cilvēki bija gatavi stāvēt pat garā rindā, un lielais zupas katls tika notiesāts vienā mirklī. Ļoti gaidīts brīdis ir arī iespēja bez maksas izvizināties ar zvejas kuģiem, ko vietējiem un pilsētas viesiem dāvināja zvejniecības uzņēmums Sejā Baņķis. Bišku ūdens šķakstījās bija jautri. Pirmo reizi braucāt? Nē. Katru gadu braucam. Jūs tāds regulāri zvejnieku svāku apmeklētājs? Jā. Vietējās meitenes. Ļoti labi. Pirmo reizi braucāt? Vispār pirmo reizi. Ar tik mazu pirmo reizi. Tad esat ar lielākiem, Ar lielākiem brauc. Tad jau ir tā pieredze. Druski. Ļoti mierīgi, interesanti bija. Jūra bija mierīga un viss bija kārtībā. Pirmo reizi? Es braucu otro reizi, bet tā bija... Es ļoti sen biju, es nebiju par kādus 10 gadus laikam bijis. Ļoti labi, viss kārtībā. Meitenes priecīgas, viss jautri. Ļoti feini. Šodien īstenībā, ja krastā ir vējš, jūrā vēja nav, viļņu nav, ir tāds ļoti, ļoti mierīgs, riktīgs izklaides un atpūtas brauciens. Vispār bez stresa, bez adrenalīna, bet jauki. Svētku laikā norisinājās arī jūras laivu airēšanas sacensības, roku cīņas, sievu un vīru nešana, glābšanas riņķa mešana ūdenī un vēl daudz citas lūstes. Jūras un zvejnieku svētki Salacgrīvā noslēdzās zvejnieku parka estrādē ar grupas pērkons koncertu un zaļumbāli līdz pat rīta gaismai.